Krāsu un gaismu kastes, gleznu balsti un citas tehniskas lietas rīt tiks saliktas mašīnās un vestas uz Venēciju. Nedēļas beigās uz Itāliju dosies arī mākslinieks Kristaps Ģelzis. Viņa mākslas darbs Mākslīgais mirs izraudzīts par Latvijas pārstāvi Venēcijas bienāles 54. Starptautiskajai mākslas izstādei. Uz sarunu pirms došanos uz Itāliju mākslinieka aicināja kolēģi Anda Pastara. Viņš glezno, zīmē, ilustrē, veido telniecības objektus un video instalācijas. Viņš ironizē par aktualitātēm sabiedrībā, bet vienlaikus ir tiešs, nedaudz skarps un reizēm poētisks. Kristapa Ģelža pasaule ir pelēka, nopietna, neuzbāzīga un tepat laikā krāšņa. Tas ir tā kā bērnam iedo plastelīnu komplektu ar visām krāsām. Viņš samīca pelēku. Man liekas, ka tas pelēkais jau nav tikai viens. Viņš ir šai krāsai tā toņa nokrāsas ir vairāk nekā brūnam, dzeltenam, sarkanam un zilam kopā. Kristaps Ģelzis latviešu laikmetīgās mākslas procesos ir iekšā kopš 20. Gadsimta 80. Gadiem. Viņš ir uzticīgs konceptuālajai mākslai un pats mēģina saprast radošā procesa jēgu. Vai tu gribi ietot teiksim, izlamājošu uzbraucienu, kas neko nerisina, vai arī tu gribi cilvēkiem iedot kaut kādu nu, tādu pozitīvāku skatījumu, mēģinot viņu distancēt no tā, kas ir no tām ikdienišķām nepatikšanām, kas iet visu laiku. Un tā liekas tomēr, ka tā formula varētu būt tomēr tāda terapeiska, kad varbūt tas ir drusku dekadentiski, bet tomēr mākslē ir jāpalīdz dzīvot cilvēkiem, nevis vēl vairāk viņi ir jāuzbudina. Skatītāju un mākslas darba mijiedarbība tiks meklēta arī Venēcijā. Ekspozīcijas centrs ir akvareļu cikls Laikmetīga ainava. Valstiski tiek uzsvērta liela atbildība par piedalīšanos vienā no būtiskākajiem pasaules mākslas notikumiem. To akceptējot, Kristaps Ģelzis tomēr ir pragmatisks. Man ir ļoti konkrētas, svarīgas profesionālas idejas un plāni, kuri man tā, nu, it kā iedod man rokās to iespēju realizēt. Ja. Tas nomāca jebkādus citus, teiksim, nu tādas ambiciozas cerības. Tām vairs nav nozīmes. Liela formāta gleznas radītas ar luminiscējošām krāsām un izgaismotas ar zilajām gaismām. Gleznojumi izceļ ikdienas plūdumu, rīta cerības, dienas nemieru un saulrieta laika nogurumu, jo nakts ir pati par sevi saprotama. Mākslīgais miers, kas dažu stundu laikā pārtaps nākamās dienas nemierā. Anda Pastaringus, Graudiņš, Latvijas televīzija.